Re! Viss ēters ir te! Šodien Rīgā sāks startautiska konference ar Rīgas Stratkom dialogu, kurā nozares eksperts spriedīs, kā efektīvāk cīnīties ar dezinformāciju un kā stiprināt informatīvo sfēru. Un šobrīd esam sazvanījušies ar NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labrīt! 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 Karadarbība Ukrainā un ģeopolitiskā situācija kopumā iezīmē konferences dienas kārtību. Nu tad iezīmēt varbūt plašāk, konkrētāk konferences tēmu virzienus. Nu, protams, kā jau jūs teicāt, karš Ukrainā un tas, cik lielā mērā karadarbības rezultāti ir atkarīgi no informācijas telpas, no tā, kā pasauli redz Ukrainas iedzīvotāji vai Krievijas iedzīvotāji, būs viens no tēmām. Tāpatās arī debata par to, cik lielā mērā mēs šobrīd varam runāt par to, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir karš par pasaules uztveri, kādā veidā cilvēki redz, kas notiek pasaulē, caur kādām, teiksim, stāstu prizmu viņi tūkot tos notikumus, kurus viņiem tiek pasniegt. Bet arī mēs runāsim par to, kādā veidā jaunākās tehnoloģijas ietekmē šo visu un runāsim par mākslīgo intelektu un citām tehnoloģijām, kurām ir arvien lielāka ietekme uz to, kādā veidā mēs saņemam informāciju, kādā veidā mēs uztveram informāciju. Un, protams, tiks runāts par to, kā šo problēmu un šo problēmu, teiksim, kopu, kā mums kā sabiedrībām, kā mums kā demokrātiskām sabiedrībām tik galā. Jā, jāteic, mākslīgais intelekts, dažādi algoritmi, kā cilvēkiem tiek piegādāta tā informācija, ko viņi redz sociālajos tīklos, ļoti lielā mērā pamazām dienu no dienas arī veido cilvēku pasaules redzējumu un uzskats. Vai tiks runāts arī par iespējām kādā veidā kontrolēt tieši sociālos tīklus un sociālajos tīklos pieejamo informāciju? Nu, par kontroli droši vien mēs nevaram runāt. Mēs esam brīvas sabiedrības, kurā kontroli par informāciju varbūt nav tas, ko mēs mēģinam sasniegt. Tas, ko mēs varbūt runāsim, ir tas, kādā veidā sociālie tīkli var būt atbildīgāki dalībnieki, nu, teiksim, demokrātiskajās sabiedrībās un tādā ziņā. Es domāju, mūs arī lielo sociālo tīklu pārstāvis mūsu konferencē, ar kuriem arī tiks debatēts. Mums ir svarīgi, lai ar šiem sociāliem tīkliem ļaunprātīgi spēlētāji, tā skaitā Krievija, nevarētu manipulēt, viegli manipulēt, kas ir bieži vien noticis un arī joprojām notiek šajā vidē. Bet kas ir svarīgi saprast, ka nu, sociālie tīkli ir šobrīd. Izdrīzāk nu, tuvāko gadu laikā sāks parādīties jaunas tehnoloģijas, kur nu, to sociālo tīklu būtība izmainīsies. Papildinātā realitāte, virtuālā realitāte ir nu, nākamās lielās lietas, kas atkal mainīs mūsu informācijas patēriņu paradumus. Un svarīgi, lai tās ielaistās problēmas, ko mēs esam redzējuši sociālos tīklos, nepārceltos uz šīm jaunajām, teiksim, vidēm, kas šobrīd tiek attīstītas un droši vien tuvākā laikā mēs sāksim uzskatīt par nu, atkal jaunu ikdienas sastāvdaļu. Jāteica, ka pagājuši jau vairāk kā 3 mēneši kopš Krievija iebruka Ukrainā un sākās arī karš. Ko tas nozīmē pašai NATO? Pašai NATO nākotnei, kas ir tās tie secinājumi, kas ir dienas kārtībā pat labam? Pašai NATO droši vien tas nozīmē, ka NATO ir kļuvusi stiprāks. NATO ir, tā teikt, iegūs jaunu tādu dzinu. Tuvākā laikā mēs rēķinamies ar to, ka tiks pieņemts jaunas dalību valsts. Līdz ar to NATO kļūst stiprāks, NATO iegūst jaunu, nu, tā teikt, dzinu, bet mēs redzam arī, ka NATO jāadaptējas līdz ar laiku.